Ja divu nedēļu kamaniņu braukšanas maratons Siguldā ir beidzies. Latviešiem daudz medaļu pūrā. Brāļi Šici jau labu laiku un šajā sezonā ir devušies savos jaunajos darba pienākumos, bet šobrīd es studijā aicinu viņu mantiniekus. Robotus, lūdzu vīri, Roberts Plūmi, Mārtiņš, Bots, vīri, par kuriem faktiski mēs pirmo reizi Par jums, man liekas, padzirdējām tieši jūsu zīmola dēļ. Pirms gadiem trim tas iekrita prātos, bet šobrīd viņi ir medaļu pretendenti gadarīs katrā sacensībā. Sudraba medaļa Eiropas čempionātā vīri, kā nosvināts? Labi, labi nosvināts. Labi laika ģimenē, es domāju, kārtīgi miegu un nedaudz atpūtu no kamaniņu sporta. Bija divas diametrāli pretējas nedēļas, ļoti augsts un zelts jums divniekos tā skaitā, un ļoti silts un sudrabs divniekos tā skaitā. Kādas emocijas palika pēc šī sudraba, tādas kā pēc neizcīnītā zelta vai iegūtā sudraba? Palika emocijas nedaudz tādas, ka darbiņš nebija izdarīts uz visiem 100%. Uz ko mēs arī strādājām un gājām. Viņš nedaudz rūgtums kaklā palika. Jā, es domāju, tie, kas skatījās varbūt pie televīzijas ekrāniem vai klātienē, noteikti varēja redzēt, ka mēs nebijām super sajūsmā. Jo vairāk vai mazāk mēs strādājām uz to Eiropas čempionātu titulu, ko mums, diemžēl, nesanāca izcīnīt. Nekās priekšā vēl ir viens cits čempionāts, pasaules čempionāts, tiesinēja savā trasē. Ar jums, vīri, gan par jūsu straujo ienākšanu kamaniņu braukšanas elitē, gan vispār redzējumu dzīvi tūlīt arī lielajā intervijā. Roberts Plūme un Mārtiņš Bots. Šobrīd ir 4. Vietā pasaules kausa kopvērtējumā. Divās nedēļās Siguldā aizvadītajās sacensībās viņi uzvarēja un ieguva sudrabu, kā arī palīdzēja stafetes komandai tikt pie divām zelta medaļām. Pasaules kausa apritē šī viņiem ir tikai 3. Sezona. Uzvaras saldumu viņi izbaudīja jau 1. Sezonā. 2. Pekinas olimpiskajās spēlēs viņi izcīnīja 4. Vietu. Šobrīd viņi veiksmīgi pārņēmuši komandas līderu lomu no brāļiem Šiciem. Pirms 2 gadiem, pēc izcīnītās bronzas Eiropas čempionātā, viņi bija 7. Debesīs. Šogad pēc sudraba prieka vairs nebija. Viņi ir lielisks piemērs tam, kā no viduvējībām junioru vecumā ar gribas spēku ielausties vīru elitē. Vīri, 2016. Gads, tas ir gads, kad jūs, būdami jaunieši, netikāt uz pasaules jaunatnes olimpiādi. Un pēc tam jūsu ceļš šķīrās. Faktiski viss varēja droši vien arī beigties, pa īstam nemaz nesācies. Kā jūs atceraties to brīdi, kas bija galvās? Galvās varbūt bija kaut kāda nesaprašanās līdz galam savā starpā, varbūt arī nesaprašanās un varbūt kaut kāda informācijas nenodošana korekta treneriem par to kamanas konfigurāciju, kāda mums tobrīd bija nepieciešama. Kopumā jau gribētu teikt, ka vienkārši pietrūka zināšanas, lai to visu jau novestu labā tādā tendencē pašā sākumā. Jā, bet tas ir par to, kas tajā brīdī notika. Kas notika pēc tam? Kā jūs noturējāties? Vienkārši nebija ko darīt? Vai kāds tomēr lika noticēt sev, ka jūs palikāt kamaniņu braukšanā? Jā, mēs jau tur pēc tās Norvēģijas, ka mēs tur mēģinājām braukt, mēs jau tur vēl pašķīrāmies, kā saka. Jā, man bija tie cits pārnieks. Jā, cits pārnieks, jā, tad bija uz sev sezonu un otrā, man liekas, uz otro puspat viņš neatnāca. Bet kas bija tas cilvēks vai notikums, kas nospēlēja, ka jūs atkal sēdāties kopā un esat tagad tur, kur esat? Treners Zints. Treners Zints, un vairāk vai mazāk mēs visu dzīvi esam bijuši viens otram blakus, uzauguši kopā un gājuši kopā, un tā mēs arī, es domāju, palikām kopā, un treners Zints padeva... Zints Šaicāns. Jā, Mūrjāņu sporta ģimnāzijas treners padeva ideju, mūs apmierināja, kāpēc nemēģināt vēlreiz, ja mēs tāpat visu dienu pavadām kopā vairāk vai mazāk. Nu jā, bērnība, jūs arī pagalmā esat daudz kopā bijuši, ropažos auguši, strīdi ir bijuši arī nopietni savulaik. Droši vien par sīkumiem un netik par sīkumiem. Kad pēdējo reizi kašķējāties? Par ko? Un par ko? Droši vien vakar atbildēs. Nē, man liekas, ka grūti atcerēties pēdējā laikā. Mēs esam varbūt ka pieaugušāki un to profesionālo sportu tomēr nodalam vienā vietā un tāda parasta draudzība varbūt sestdien, svētdien citā vietā. Līdz ar to tādu kašķi izpaliek. Nu, varbūt kādreiz lūpu uzmet, bet tā pa lielam. Mārtiņ, kas ir neciešamākais Robertā?
tik daudz gadus dzīvojot visu sezonu kopā. Tu visu neciešams, ja no galva tiek kājā. Sāk jau pierast, aprot. Jo. Ja viņš ja ir skaitina, tad palaiž graus. Tāpatās jādzīvo ir. Un, ja tur pa visu uzvilksies un viss nepatiks, es domāju, ka tā dzīvošana būtu vēl grūtāk. Tā kā. Jāpalaiž zemē. Nu, labi, Robert, otrā virzienā? Kaut kas nepatīk, nav. Un tas, ko es iemācies par šiem gadiem, jā, ka varbūt, ja kaut kas ir arī, kas nepatīk, tad tas ir jāpieņem un varbūt jāpaskatās uz to lietu no tā otra cilvēka skatu punktu. Un šādi te domājot, man liekas, ka mums ir sanācis arī uzbūvēt labu mūsu to komandu, kur mēs varam sasniegt to rezultātu. Bet, nu, ir... Brālēni, brāļi, nu, tur tā kā liekas viss tā skaidrāk, kā tā salāgošanās un tā ikdienas rutīna. Kā jums tā pierīvēšanās viens otram ir bijusi? Nu, piemēram, kaut vai salīdzinot ar brāļiem? Es gribētu teikt, ka vairāk vai mazāk vienmēr ir bijušas vienādas intereses, runājot par nu, tā jebko. Tas jau sācies Murjāņos vienā istabiņā dzīvojot. Tas ir viss kaut kā gadiem. Jā, tas... Tā dzīvošana kopā toši liek aizdomāties, ka jā, varbūt ir brālis man varbūt. Labi, par tiem brāļiem, kurus tā arī dēvēja, laikam, komandā brāļi šits, viņi paņēma savos ikdienas darbos. Nu, es nezinu, varbūt es tagad bišķi piepušķoju, bet nu, atnāca, nu, tur tā, vai iesildījās lāgā, nezinu, saģērbās. Un vakar pirmā brauciena uzstādīja labāku rezultātu nekā pēc tam visi sekojošie, kur startēja sacensību ieskaitē Eiropas čempionātā. Vīri, ko tas pasaka par kamariņu braukšanu? Vai par viņiem? Es nezinu. Nu, tas ir dzīves leģendas. Man liekas, jau kurā brīdī atnāk trijos naktī pabakstiņu, man liekas, ka viņš var iekāpt kamanās un ap divu nobraukt. Tur ir īpaši Latvijā bez problēmām. Un, protams, jā, es kā sportists teikt, skatos, ņemam citus faktorus. Nu, kamandas nebija tagad mūsu, nu, tā kā mums jaunās kamandas viņiem pavisam pagājušā gada kamandas. Bet, nu jā, visi cepuri nostur. Tātad brāļi brauc ar veco kamanu, kas ir tā kā arī tehnoloģiski un pēc noteikumiem druski savādāk. Jā, ar tādu nedrīkst braukt šogad. Sacensībās. Nu re! Tā jau ir atslēga. Jūs man iedavāt cerību, ka tu... kaut jums vēl ir ko cerēt. Klau, labi, šīs sacensības. Nu, iepriekš krita visi rekordi trases. Es nezinu, ko tie alus... Nē, bet trases mēs ar tām alus kastēm tur darīja. Jo NTR rekordi šajā nedēļas nogalē, kad nu, kaut vai vīru sacensībās vācietis uzvarēja būdams 12. Pēc pirmā brauciena. Kristers aparjot tādā veidā atkāpās uz trešo pozīciju. Cik godīgi bija šīs atsīksts? Nu, mums jau kamniņu braucējiem patīk tas teiciens, ka visiem tas ledus ir vienāds. Bet. Kaut vai bet, jā, tieši tā. Es domāju, ka nomināli pirmiem startētājiem, pēdējiem startētājiem tas ledus tomēr nebija vienāds. Un viņš bojājās. Bet nu, tās ir sacensības, un tā ir daļa no sporta. No sporta, un ja tu man prasi, vai tas ir objektīvi, tad jā, tas ir objektīvi. Protams, ka tas ir objektīvi, jo ir sacensība diena, ir sacensība ledus, ir konkrēta temperatūra ārā, un tev pēc konkrētā starta numura jādodas trasē, kāds ir tas gala iznākums, nu, paveicās vai nepaveicās sportiskā veiksma arī jānopelna. Martiņ, kā tev šķiet par jūsu pašu sniegumu, kurā kategorijā jūs sevi liekat, ka tas ledus cik daudz ietekmēja jūsu rezultātu un varbūt nekļūšanu par Eiropas čempioniem? Vai jūs tomēr vairāk varat nekā citi sevi meklēt iemeslus? Jā, es domāju, ka tas otrais brauciens ir vairāk mūsos pašos. Un ledus bija diezgan objektīvs, jo parasti nu, divnieks ir smagāks un viņam tā ledus kvalitāte tur baigi neiespaido tik ļoti kā vienniekiem. Jā, tā kā mums tur ledus kvalitāte. Mēs, kad startējām, tāpatās tur tie trīs startēja beigās, un ar ko bija tā cīņa pirmiem, nu, trīniekam. Tā kā mēs tur tāpatās, viņi nebrauc ātrāk par mums baigi. Un tad ledus nespēja tik ātri sabojāties. Kopumā ir sācies jauns olimpiskais cikls. Vai un kādā veidā tas izpaužas? Jūs jūtat, ka pārējās, jums visiem ir jauns kamanas, laikam, no divniekos, tas ir cits noteikumu dēļ, bet nu, arī visā tajā kamaniņa braucēja sabiedrībā eksperimentu sezona, varbūt vecākiem bukiem atslodzes sezona? Par citām valstīm var grūti komentēt, par mums pašiem var pakomentēt to, ka nu, jā, šogad tika mums uzbūvēt jauna kamana, pateicoties mūsu lieliskajiem mehāniķiem. Un ir uzsākts tāds jauns virziens, kurā mums, priekš mums tiek būvētas specializētas kamanas.
Līdz ar to nu, padarot mūs ātrākus, par cik viņas ir uzbūvētas specializētas, tad, tad šis kurs uz tehniskajā ziņā noteikti ir ieņemts. Kas attīstīsies un kāds attīstīsies tālāk, tas noteikti ir jājautā mehāniķiem, ne mums. Mm-hmm. Pasaules kausas jūsu varbūt tajā dienas kārtībā. Kā jūs skatāties uz šīm sacīkstēm? Nu, savulaik Martins Dukurs rekordus visu stādīja pasaules kausā un pats arī teica, ka viņam tas ir svarīgi un ka viņš neatteiktos no tām visām medaļām, lai samainītu pret olimpisko zeltu. Nu, mēs pie šīs tēmas ar viņu varbūt atgriezīsimies pēc gadiem desmit, ja? vai tā ir joprojām, bet kā jūs skatāties uz pasaules kausa, Eiropas čempionāts pasaules, kas ir tie galvenie? Nu, kā jūs redzat šo 4 gadi? Protams, sacensības pasaules kausas notiek katru nedēļu, nedēļas nogalmu sezonā. Un... Darbiņš, kas jāizdara? Jā, darbiņš, kas jāizdara. Un, protams, tie Eiropas un pasaules čempionāti tie ir augstāk kvotējās. Mums kā, tieši kā mums, tas ir Eiropas čempionāts, ir augstāk. Man arī ģimenē nevarēja īsti saprast pasaules kausas. Vai ne? Vienlaikus. Bet Eiropas čempionāts jums ir svarīgāks, bet tas ir pasaules kausas. Pasaules kausas tas ir tikai kausas, bet čempionāts ir čempionāts. Es domāju, ka jā, kad... Nu, nav nevienas sacensības, uz kurām mēs izējam tur ar vieglu prātu vai kaut ko tādu. Visas sacensības mēs fokusējamies, mēs ejam, mēs daram. Kas tajā visā atšķirās, tas, kad uz pasaules čempionātu vai Eiropas čempionātu vai varbūt olimpiskajiem spēlēm, nu, tas stresiņš uzkāp bišķi augstāk un vajag lielāku fokusu. Mm-hmm. Man ir viens jums tā kā konkursa jautājums. Tie viens citātiņš, kam jāatmina autors, strādā ļoti cītīgi, mērtiecīgi un ar ļoti labu attieksmi. Principā ļoti līdzīgi kā brāļi Dukuri. Es domāju, tajā beigās ir atbilde. Kas to ir teicis? Mums ir jāapsaka, kas var teikt. Jā. Pārāk ilgi, bet Mīha, protams, ir kurš gan vēl ir Mihails Arhipovs, fiziskās sagatavotības treneris, un es vēl nolasīšu, manuprāt, ļoti svarīgu viņa prāt domu graudu par jums. Šie puiši nāk no robežiem, faktiski no laukiem. Viņi bērnību pavadīja visu dienu, dzīvojoties pagalmā un spēlējot sporta spēles. Es uzskatu, ka tāpēc viņi ir tik daudzpusīgi un koordinēti. Tas tagad pozitīvi atsaucas kamariņu sportā. Nu, tā nopietnā lieta, par kuru, es domāju, jūs vēl neesat vecāki, bet mūsdienās vecākiem būtu par šo jāpadomā, ka tā aizvešana līdz treniņam, saģērbšana un palaišana treniņā nav tas pats, kas palaist bērnu sārā. Mm-hmm. Tā ir ļoti, man liekas, svarīga dzīves sastāvdaļa. Tas dzīves rūdījums. Kā jūs to jūtat, skatoties apkārt, ka jūs bijāt pagalma džeki? Jā, protams, un tagad jau arī, es nezinu, es braucu no rīta Siguldā uz treniņu, tad es redzu nu, entos vecāks, kas pieved, jā, aizved to bērnu un saģērbi un viss. Bet mums pat varbūt ne tik daudz, cik tie treniņi mums svarīgi bija vienkārši iziet pagalmā un tur skraidīt uz rīņķi varbūt vai tā. Tas noteikti ir noderējis neapšaubām un koordināciju tāpat attīstīt jau no bērna kājas visas iemaņas. Ļoti svarīgi, tīpaši kamniņu sportā. Jā, bet Miham bija vēl viena piebilde, un viņi pat ļoti labi spēlē videospēles. Un, ja tas būtu bijis jums pieejams pirms 15 gadiem, ej nu zinu, vai jūs būtu gājuši tajā pagalmā. Tagad, tur vai ne, tas viss ir ar kā laikmets vai ne ietekmēt mūsu, kā mēs pieaugam. Jūs paši esot teikuši savulaik, ka jūs gribat, lai jūs sauc par robotiem. Tā ir? Jā. Protams. Nu, vieglāk. Vieglāk gan jums, gan mums. Jā. Savā ziņā varbūt tas pat, varbūt kaut kad nākotnē pasapņosim attīstīsies kā zīmols. Tad redzēsim. Tāpēc arī jautāju. Jā. Mums patīk tā ideja, mums patīk nosaukums, mums patīk, kad, kā tas ir apvienots no Mārtiņa uzvārdu man vārdu. Mums liekas skaisti. Ir patīkami, ka daudz cilvēku tā mūs sauc un tad arī liekas, ka ir sanācis izdevies izvest. Ja ir cilvēks, kas uz ielas vai varbūt kaut kur treniņā pasaka, ka tie ir roboti, nevis tas ir Mārtiņš vai Roberts, tad nu, sirdī tāds siltumiņš. Bet tā ir tāda apzināta, nu, es nezinu, tā zīmola veidošana, lai jūs būtu brands. Varbūt sporta veidā, kas nav komerciāli veiksmīgākais, bet mērtiecīgi strādājot, jūs tomēr vismaz Latvijas tirgu varat kļūt par kaut kādu zīmola brendu. Jā, kaut kādā mērā noteikti. Tik daudz, cik tam atliek laika šobrīd, nu, tā ir kā ir, bet kaut kādā brīdī noteikti neapšaubām. Roberts bieži esot ar kameru redzams. Mārtiņš laikam netik ļoti tā kā filmē tavu dienas grāmatu vai kā jūs to sadalat? Kāds ir pienākums sadalat? Nu, Roberts atbild par visu, kas ir sociālos tīklos pa lielam. Patīk, ir aizrāvies ar fotografēšanu, filmēšanu un
tas ir, es domāju, tas ir baigais pienesums, kad viņš ir apņēmies fotografēt. Kas tev ir ārpus varbūt sporta, kas padara dzīvi interesantāku? Viss, kas ir saistīts ar kaut kādu tehniku. Autiņu. Jā, autiņu. Paskrūvēt, pamērcēt rokas eļā, kā saka. Un tev tas tā mētiecīgi izvēle ar vēlmi varbūt mācīties audio-vizuālo? Noteikti, nē. Man tas bija pilnīgi neapzināti. Kad paņem fotoaparātu rokā un uztais pāris bildes, tu jau sāci iedomāties, kā būtu, ja sanākt foršāk vai tā un tā. Un vienkārši dabīgi interesi izveidojās par to. Un šobrīd jau tas ir tādā diezgan labā hobija līmenī. Mm. Esam gan arī sarunas galā pasaules čempionāts Oberhofā. Trasē, kas skaitās Kamaniņu braukšanas trase. Ar ko tas ir tik īpašs, ka tā ir tiešām Kamaniņu braukšanas trase, ka Bobi tur, cik es saprotu, nebrauc vispār? Jā. Kamaniņu braucēs, kā tur jūtas? Kā nu Siguldā jau četrniekam diezgan grūti tikt cauri. Un tur ir vēl tie leņķi tām virāžām ir vēl, kā saka... Šaurāk. Un vēl ar rādījus lielāk. Un, jā, tā ir tāda īstenībā diezgan pielīdzināta. Tā kā pēc sajūtām, ka brauc kā Siguldā. Kā izrauj starti, kā sāc stūrēt tā līdz pašam finišam bez atpūtas. Stūrē, vienkārši slēga. Tagad faktiski šovakar jau Mārtiņš dodas, nu abi jau faktiski tūlīt pat būsiet tur, sāksiet treniņus. Ko sagaidat, kas kā jums tā jūtaties tajā trasē? Tajā trasē vienmēr esam jūtušies labi. Kamans tēmas varbūt nevienmēr ir bijis izcils, bet mēs skatāmies uz to, lai uzlabotu noteikto. Mm. Kas saka, jāizdara savus darbus, tie divi ātrie labie braucieni. Nu, varbūt ne ātrākie, bet galvenais, kad labi braucieni, lai pats savu rusist pa plecu. Bet es jau domāju, ka, ja nebūs pjedestāls, tad jau tie ģīmi desmit priecīgi nebūs. Dzīvosim, redzēsim. Jā. Paldies. Pie tā arī paliksim, vīri, lai jums spēks, noturība šajā olimpiskajā četrgadē, jo jūs esat pavisam jaunā statusā to sākušais, brāļi, šits mugurām vairs. Nevar paslēpties, lai tā izlīst un pārsteigtu Latviju. Tā kā šis ir tas laiks, kad no jums jau gaida. Tā kā izturība ir. Paldies, ka atnācāt. Paldies.